Jautājums vienkārši ir tāds, kas ir vairāk, vairāk nozoka vai vairāk iztruli? Air Baltica, Rail Baltica, militarizētās tēlniecības kompozīcija bruņumašīna, citi projekti. Tā ir naudas izšķērdēšana, zagšana vai labticīga mūsu nespēja saimniekot un pārvaldīt savu valsti. Budžeta terēšana, jā, tur Rail Baltica, jā, bruņmašīnas, mūsu tilti, mūsu bibliotēkas un tā tālāk, kas tas ir izķēdība zakšana vai vēl kas. Tas ir sociālisms. Ja, es pateiktu to tā. Pēc būtības, ja, kolhoza sistēmā vai socialistiskā sistēmā, ja, tā pati sistēma viņa neparedz, kā saka, tādu saimniecisko kas saka, pieju pie kaut kādu, nu, pie dzīves pat viņi neparedz to, ja? Mēs ļoti labi zinām, nu, ja katram cilvēkam paprasīt vai pateikt, nu, kas saimnieko labāk, fermers, nu, individuāli vai kolhos, ja? Nevienam šaubu nav. Bet, ja mēs pateiksim, kas strādā efektīgāk, valsts kapitāla sabiedrība vai privāta uzņēmums, nu, tad visi saka aizdomāties. Tur nav absolūti nekādas starpības, ja? Absolūti nekādas starpības. Ir tāds parametrs, kas saucās valsts daļa ekonomikā, ja? Tā ir attiecība no attiecība IKP, ja, koprodukta pret budžetu, ja? Jo lielāks tas procents, ja, jo lēnāka ir ekonomiskā attīstība, ja? Un mēs tur, nu, ļoti labi augām, ļoti labā tempā, ja? Ja mums bija kaut kur 30 ar kaut ko tur un tā tālāk, es saprotu, ka pari 40 mēs jau esam, kā saka, nu, jau esam sadalījuši, ja? Šodienas politiskā situācija, es varu iedomāties, ka, cik mani, kas saka, apmetās ar akmeņiem, ja es pateikšu, privatizācija ir vajadzīga. Ja? Ir vajadzīga primitīva elementāra privatizācija, ja, tajos jomos, kur var, protams, ne visās, bet ļoti daudzās. Es daudzreiz teicu, nedrīkst valsti pielaist pie biznesa. Nu, nedrīkst. Tur viennozīmīgi valsts kapitāla sabiedrībām ir interešu konflikts. Ja? Tad mēs momentā veidojam valdības intereses, ja? Saliekam pretī valsts interesēm. Ja? Latenergo valdības interese dabūt lielāku peļņu. Ja? Valsts interese ir samazināt tos stulbos tarifus, ja? Un inflāciju. Ja? Un tā katrā vietā, ja, bet ko darīt, kas saka, lai attieksme pret privātu uzņēmējiem būtu tāda vairāk pozitīva, man šodien grūti pateikt, ja. Līdz ar to, es domāju, ka tā ir sistēmas problēma, un pārējais ir sekas. Godīgi sakot, valstī vai ir nozagta nauda, ja, kas mums arī gadās, vai tā ir korupcija, teiksim, nu, varbūt tas ir viens tas pats, vai viņa vienkārši ir iztrulināta, sadalot tur algas padomēs pa, cik tur bija 16 tūkstoši uz cilvēka, ja, un cik tur cilvēki ir kaut kādas valdības. Prieks valsts, nu, tā pragmatiski runā, jo tas ir viens un tas pats, un jautājums vienkārši ir tās, kas ir vairāk, vairāk nozoka vai vairāk iztruli, ja? Socialistiskā sistēma ir gan tas, ja? Un atbildības, diemžēl, atbildība ir ļoti, ļoti nosacīta, ja? Ja tā nauda paliek kaut kur, pazūd kaut kur valsts koridoros vai pa ceļā. 30 gadus mums ir valsts atjaunošana.
Kā tev liekas tieši naudas izšķērdēšanas, zagšanas, korupcijas jautājumus? Kā tas ir mainījies šo gadu laikā? Salīdzinot 2000. Gadu šķēles laiku, repšas laiku. Es domāju, attīstība ir stipri negatīva. Ja? Nu, man bija tas gods strādāt biznesa gan 90. Gados, gan 2000. Gados, nu, tagad jau mazāk un tā tālāk. Sociālisma bija mazāk. Ja? Jā, bija citas problēmas, bet nu, privāti biznes tomēr attīstījās, jā, un tomēr ekonomiskie rezultāti bija daudz, daudz labāki. Jā. Ekonomiskā attīstība bija labāka, nu, tie, kuri strādāja, kas saka, tie varēja arī nopelnīt. Un galvenais, kā bija daudz mazāk šķēršļu pirma biznesa darbībā, jā. Viņa bija daudz brīvāk. Jā. Šodien tas apliks ar kaut kādiem šausmīgiem noteikumiem, jā. Nu, sāksim kaut no tām pašām bankām, kas šodien notiek un kas bija tā kadreiz, jā. Nu, varēja uz biznesa projektu normālā bankā aiziet un paņemt kredītu, jā. Bankas konkurēja, bankas cīnījās par saviem klientiem, jā. Naudas rite, naudas plūsma ritēja, kas saka, ekonomika attīstījās. Šodien, jā, šodien ir problēma atvert rēķinu, jā. Šodien sarunas par to, kā tavi ieguldījumi var būt neizpaužami, jā. Ka tas ir tavs noslēpums un tā tālāk, par to neiet runa vispār, jā. Par to zinu viss pilnīgi, jā. Nu, it kā tas ir caurspīdīguma, priekš caurspīdīguma, bet nu, tas caurspīdīgums ir tāds, ka tur jau nav, tur jau bikses neko nepiesēdz, jā, tam caurspīdīgumam, jā. Nu, lūk tā, nodokļi arī bija mazāki. Jā, un tā attīstība tomēr bija liela, nu, kārtīga. Šodien mēs redzām, ka iesākt jaunu biznesu, caur izlausties caur nodokļiem un tā tālāk ir daudz, daudz grūtāk. Jā. Tur to rāda arī cipari. Jā. Mums cipari, ekonomiskas attīstības cipari, salīdzinot ar to, kas bija, nu, ir daudz mazāki. Kaut gan, tieslabu vajag pateikt, ka Latvija nav tajā sliktākā situācijā, mēs runājam par ekonomisko attīstību. Ja? Mēs esam nu, Eiropas valstīs nu, 5-niekā, 7-niekā pirmā viennozīmīgi. Ja? 3,2, ja paņemt no 19. līdz 22. Gadam, tad vidēji gada pieaugums, man liekas, ir 3,2%. Ja? Tas ir ļoti labs. Ja? Tas ir ļoti labs. Nu, nav tā kā Īrijai, protams, ja? Kur tu Viņi vispār ir kosmosā. Ja. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.